Cilvēks paliek cilvēks. Palīdzam Ukrāņu bēgļiem Latvijā. Projektu īstenoja Viedrība. Azvētā Vācijā esošais projekts īstenībā Rīgānības Vācijā Rīkoja neformālās izglītības semināru Cilvēks paliek cilvēks. Seminārā piedalījās profesionāļi, kas darbā saskaras ar Ukrāņu kara bēgļiem, gan arī no augšējiem, gan bērniem. Tas ir plašs profesijas lokus, skolotāji, PMLP darbinieki. Citi iekšā telpā strādājošie, labi, aizsardzībai, bibliotekāri, valsts un pašvaldību policisti. Seminārs norisinājās divos, divu dienu ciklos - Oglasnovadā, atpūtas bāzē, Turbā. Es domāju, aptvertas opcijas! Mēs visi turbotiesim, turbotiesim, iepazināmies. Tas mēs esam ikdienas, lai būtu šeit un tagad. Mācību programma ir veidot kā tāds viens kopums, kur ir loģiskie soļi. Atpūtā gribi vispār nevarētu sākt runāt par šo visu, par šo mūsu tā kā teikt, uzmūžot smago tēmu. Nu, tad tas, ko dalībnieks norāda par visu, nu, kas ir svarīgi, pašam apzināties. Šo stereotipu, diskrimināciju, jo tā doma ar šīm mācībām bija ienākt, jau tādā mazā klienta, jau tādā mazā klienta, jau tādā mazā klienta, jau tādā mazā formāļā izdarīt savu darbu, bet tomēr, kad, uh, es ar empatiju saprotu, ko es daru un, un kā es to uh, darīšu. Un tāpēc es, es, man būtu grūti izdalīt vienu konkrētu tēmu, jo nu, tas ir. Un tev ir jāsaprot, kāds ir šis solis. Manāprāt, tas ir prasījis kaut kas jaunas. Katrā no tādām nometnē, jo katrs bērns ir savādāks. Viņš jau drīzāk mums teica, kāda ir viņa attīstība. Katrā no tādām situācijām, kāda ir izcīnāšana, manā skatījumā, minūtē, no tādas pamudinājuma pārietā kaut ko jaunu. To pagaidām saņemam <laughs> šeit. Nu, es teiktu, tā, ka pieaugušai mazliet ir sarežģīti izkāpt no tās komforta zonas, savā ikdienas. Bet tas ir savādāk, tas ir interesanti. Tas visu laiku ir tā, ka, a, kas pāri būs pēc tam. Un uz visu to sarežģīto situāciju man liekas, ka tas ļauj paskatīties mazliet savādāk. <laughs> Mana loma ir visnotaļ būtiska, jo es esmu viens no treneriem, viens no lektoriem šajā mācībās. Tad, tad tas nozīmē, ka ļoti liela atbildība gulstās uz moniem pleciem par dalībnieku ap sejotu, par dalībnieku zināšanu, apgāžas papildināšanu. Tas viss ir ļoti nopietni. Šodien, tieši šajā dienā, man pats galvenākais uzdevums vai viens no galvenajiem uzdevumiem būs vesela lecība, kas ir divu stundu garumā parāda. Pagaidā aizsardzība status, apstāties par starptautisko aizsardzību, tad tas ir ļoti nopietni. Saņemu personīgi uzaicinājumu, kuru izvērtēju gan temas, gan pasniedzēju, vai, vai cilvēkus, kuri vadīs kursus. Izvērtēju, ka tas ir saistoši, jo tieši Latvijas pārvalde cīnās vai sadarbojas gan ar pašvaldībām. No, respektīvi, Luduslavu, Miklānijas pašvaldību un nevalstiskajām organizācijām, lai pārvarētu uh, krīzi, Ukraiņu bēgļu krīzi, kurš sākas uh, pēc uzbrukuma Ukraiņai. Tas islāga sakuma skola. Pagātnē bija ar lielām interneta telpām, kuras šobrīd aizņem Ukraiņas kara bēgļi, kas jau divus gadus pieraduši dzīvot. Cilvēki, es esmu tāds vairāk viņiem tā saist, saistošs elements ar, ar pašvaldību, ar, ar, ar visām institūcijām, kas ir nepieciešamas atzīves, visādi jautājumos, īres jautājumos, arī darba nodrošināšanā. Arī šie ukraini cilvēki strādā arī mūsu skolā, kā tehniskie darbinieki. Tā ir mana ikdiena. Cilvēki ļoti aktīvi gan dalās ar savu pieredzi, gan uzdod jautājumus. Ja, beigās, kad ir tā izvērtēšana, ja, viņi arī saka, ka tas iegūms ir gan pašiem personīgi, gan arī tas, kas noderēs darbā. Cilvēki grib dalīties ar savu pieredzi, ko viņi dara arī nu, ne tikai obligātajā programmā, bet arī redzēt arī vakaros, apgūpiņā. E, tiešām bieži sanāk tā, ka auditoru ļoti interesanti klausās kaut kādā cilvēkā, kuram tas topoks, jau tāds mazsvarīgs, bet pārējiem īstenībā viņam šie tas ir tāds interesants. Daudzpusīgais varbūt ir patīcība, ko tāds bibliotekārs var pastāstīt policistam. Bet jā, klausās un, un dalās tajā kādās situācijās, pieredzēt, jā, kas ir tiešām cilvēkiem, kas visbiežāk saskarās ar kādu grūdienu. Policiju, jā, tā ir opozīcija mūsu priekšniekam. Jā. Viņam ir daudz situācijas, ko viņš ļoti labprāt dalās. Viņš arī pagājušajā seminārā palūdza kaut kādu laiku, kur viņš izstāstīja kaut kādu savējo pieredzi, kas, starp citu, no rīta izvērtējot monētu, kāda cilvēka pat atzina, ka oh, šo es atceros. Tas bija rīktīna ļoti labi. Tas vienkārši super. Pārējais ir tāds. Nu, tik... Ir tiešām jā, jāsaka, ka arī bija pilnīgi taisnība par to, ka nu, kaut kas ir mainījies. Es arī nevaru pateikt, ka tieši tas vai tas, bet, bet tas, ka, es mēģinu šobrīd brīvāk uh, uztvert uh, nu, tos, kas nāk pie manis un neuzliek to savu uh, zīmogu. Tas vienotra zināms, arī mums ir. Divām dienām, un uh, attēlot to darbu, arī darbā. Es domāju, ka tas iriks, kas ir mans direktors un es teiktu, ka tas ir tas pats, kas ir cilvēks, kurš to stāvot. Es sapņoju, jūs esat. Es teicu, ka tādu gabalā pusi ir. Kuram šādu, šādu un, ja, cilvēki, un, un, un ir šādi modeļi, un es šādu nu, stāstu prezentējušies. Jautājumu šo cilvēku dzīves stāstus, šo cilvēku ikdienu, arī likteņus tagad, ar kuriem mēs sastopamies, es viņus redzu viņus nedaudz nošķeltu. No nu, nu, drusku citas skatu viedokļa, kāda viņš man bija līdz šim. Gan bija brīnums, man bija pats man lielākais prieks, ir, ka, tiešām, ka jūs atsaucaties tieši uz tiem, kas mums bija pieejams. Tas bija vērtīgs, un es domāju, ka vērtīgākiem bija izdarīts. Tas ir manā ziņā. Cilvēks paliek cilvēks, palīdzam ukrāņu bēgļiem Latvijā. Projektu īsteno biedrība Patvērums drošā māja - finansē ASV valsts departaments.